mēs zinām, ka dodoties ceļojumā uz ārvalstīm, nereti cilvēki līdzi vēlas paņemt arī savu četrkārējo draugu. Jā, bet kā sagatavot suni lidojumam ar lidmašīnu un kādas prasības ir jāizpilda, lai ar kaķi vai suni varētu lidot lidmašīnām? To stāstīs Ulis Birziņš arī plašāk. Papagaļi, bruņuropoči, pingvīni, pērtiķi, lapsas, nesen pārvests arī lācis un pat dzīvnēģi. Šādus dzīvniekus uz un no Latvijas nācējas pārvadāt aviokompānijai Air Baltic. Tomēr lielākoties ikdienā kopā ar saimniekiem uz tuvākām vai tālākām zemēm ceļo līdzi suņi un kaķi. 2023. Gada laikā ir pārvadāti vairāk nekā 10 000 suņu un kaķu kā rokas bagāža. Lauzties no tiem ir suņi. Savukārt reģistrētajā bagāžā ap 1500 dzīvnieku un arī šeit vairumā ir suņi. Un te vēl var atzīmēt, ka 55 suņi pavadoņi arī ir devušies līdz saviem saimniekiem lidmašīnas salonā. Mazākus suņus un kaķus var pārvadāt lidmašīnas salonā, konteinerā vai somā. Savukārt lielāks suņu un kaķu saimniekam tos ievietojotam speciāli iegādātā būrī ceļo bagāžu telpā. Dzīvnieku pārvietošana ir maksas pakalpojums, kas jāpiesaka laicīgi. Suņu apmācību treneris Ivars Lielpēters stāsta, ir jauka ceļojumu baudīt kopā ar savu četrkājāno draugu, taču pirms ceļa ar lidmašīnu suns tam ir jāsagatavo. Suņi, principā, ir nedaudz klaustrofobiķi. Viņiem nepatīks uzreiz šauras vietas. Mēs viņus ielikām, pie tam vēl tie būri, kas paredzēti lidmašīnā, viņi ir plastmasas, līdz ar to viņi ir skaļi ar tagad suns iet. Un nebēc, nu, radināt vajag sakt laicīgi. Laicīgi nozīmē nevis dažas dienas pirms lidojuma, bet gan vairākus mēnešus pirms tā. Dīlieciet iekšā kaut kārumu, kotleti, garšīgu, smaržīgu un vienkārši atstājiet vaļā būri ar tiem kārumiem iekšā. Nevajag viņu pārāk mudināt iet. Ir svarīgi, ka suns pats piemēram, ka viņš tagad ir gatavs tur iet iekšā. Ir ļoti svarīgi sunī būrī neiespundēt, lai viņš pats to grib palikt. Un metodi ļoti vienkārši sākumā iemtiet kārumu un visticamāk, ka sunim viņam īpaši tā vieta liksies tad nedaudz biedējoša, tad viņš ies, paņems kārumu, uzreiz skries ārā. Un tas ir normāli, viņam jāļauj. Jūs vienkārši piemeriet nākamo kārumu, viņš atkal iet iekšā, iznāk ārā. Un tā tik ilgi, un saprot, ka nav jēga nākt ārā, jo tuliņās jau atkal būs kārums, un viņš viņus tur sāk gaidīt iekšā. Un jūs tik turpiniet mēs, un pamazām tas laiks tarp kārumā vajag palielināt. Un vienā brīdī jau var tas vārdiņas aiztaisīt cietu, un tad caur restītēm mest kārums iekšā. Papildus tam suns jāpieradina arī pie tā, ka būris tiks pārvietots. Jāņem vērā, ka pirms lidojuma dzīvnieku dokumentiem ir jābūt kārtībā. Lai ceļotu ārpus Latvijas uz kādu no Eiropas Savienības, piemēram, dalību valstīm, prasības ir vienādas. Tas nozīmē, ka dzīvniekam ir vajadzīgs mikročips, identifikācija. Viņam ir jābūt Eiropas parauga pasītai un obligātai derīgai vakcinācijai pret trakumsērgu. Tomēr dažās Eiropas valstīs, ņemot vērā tur noteikto epidemioloģisko situāciju, ir noteikts papildus prasības. Pieprasa tādu īpašu attārpošanu pret lenteni Echinococcus multilocularis, bet tās ir tikai 5 valstis. Tāpēc jā, plāno piemēram ceļot uz Somiju, Maltu, Īriju, Ziemeļīriju, Norvēģiju, tad šī procedūra arī ir jāveic papildus. Un svarīgi ir atcerēties to, ka to dara tikai veterinārā ārsts, nevis īpašnieks pats, jo par to ir jābūt atzīmē pasītē. Svarīgi norādīt gan datumu, gan pat pulksteni, cikos tas šīs zāles ir iedotas. Ja dodas ārpus Eiropas Savienības, tad ir jāizpēta katras konkrētās valsts prasības. Ulis Birziņš, Sandrs Polis, Artjoms Kočarjans, Latvijas televīzija.